piedāvā Rimi katra diena arvien labāka. Džiugas – laiks nogaršot, laiks novērtēt. Spilva – labi iet kopā. Un Dr. Edgar – kvalitāte ir labākā recepte. Mēs strādājam, lai ienestu gaismu jūsu mājās. TV3 ziņas – skatītākās ziņas Latvijā. Īstenot ieceres kopā ir vieglāk. Via sms.lv – elastīgais aizdevums. Ideālā dāvana, kura ļauj svinēt Ziemassvēkus, tikai tev raksturīgā stilā. Vairāk nekā dāvana. Skaistākās dāvanas no Estī Lauder. Meklē veikalos Douglas un e-veikalā Douglas LV. Dr. Edgar, kvalitāte ir labākā receptē. Svinam, lai ir ko atcerēties. Iemūžini svētkus ar izdevīgajiem Samsung viedtālruņiem un izvēlies atmiņā paliekošas dāvanas tuvajiem vai pats sev. Bet svētku noskaņai ienāc Tele2 LV un spēlē digitālo atmiņas spēli. Tele2. Ziemassvētku atlaižu vētra 220 LV. Tikai līdz pusnaktī. Izmantojiet papildu atlaidu līdz 30% ar kodu un bezmaksas piegādi uz pakomātiem. Vairāk informācijas 220 LV. Cietais džugas siers ir labākā dāvana, ar kuru varat iepriecināt draugus. Džugas siers ilgi izturēts ar mīlestību, bagāts ar īpašu garšu un aromātu, ar augļiem, medu, riekstiem vai vīģu ievārījumu. Šis gardums ļaus izbaudīt garšas piedzīvojumu. Laiks nogaršot, laiks novērtēt. Mūsu mazā pētniece. Viņa vienmēr darbojas ar pilnu atdevi, un tas atstāja pēdas. Persil viņai palīdz, likvidējot raipus ar Persil Deep Clean Plus. Tas iztīra dziļi šķiedrās esošos raipus un satur 92% bioloģiski noārdām sastāvdaļu. Tīrāka veļa, tīrāka pasaule. Persil Deep Clean Plus. Sargājiet no bērniem. Tu proti radīt brīnumus un pārsteigt savus mīļos ar svētku dāvanām, ko katrs tik ļoti vēlējies. Bet vai tu zināji, ka visskaistākā dāvana esi tu? Tāpēc tieši tev visos veiklos drogas atlaides līdz 50% un svētku loterija. Laimē kādu no dāvanu komplektiem vai galveno balvu 10 000 eiro. Drogas jums līdzās. Sniegavīrs ir mūsu izvēļu simbols. Jo tas, cik sniegota ir ziema, ir atkarīgs no mums visiem. Lai baudītu baltākas ziemas, radīsim zaļāku pasauli. Paldies jums par izvēlēm, kas samazina mūsu kopīgo ekopēdu un rada vairāk sniega. Lai pielādējiet lietotni Mana ekopēda un uzziniet, kā jūsu dzīvesveids ietekmē vidi. Novēlam jums baltus svētkus. Seb banka. Čau, mani sauc Miks Odzoliņš un es esmu tēvs, baikeris un kreatīvs džeks, kuram patīk moči, jaunas iepazīšanās un ceļošana. Tāpēc izveidoju šovu $50 randiņš, kurā apvienoju savas kaislības. Harley Davidson. That's right. Skaties GO3 jau no 16. decembra. Savai drošībai tu aizslēdz savas mājas durvis un mašīnu. Tu aizslēdz datoru un arī savu velosipēdu. Bet mēs aizslēdzam mūsu cenas. Rimi apsola pazemināt un nofiksēt cenas jūsu mīlētākajiem produktiem līdz pat gada beigām. Meklē īpašo zīmi pie saviem mīļākajiem produktiem un neuztraucies. Zemās cenas būs drošībā. Rimi. Vislabāk mums iet tad, kad esam kopā ar savējiem. Tāpat ir ar spilvas gurķīšiem. Tie vislabāk iet kopā ar draugu būšanām un tikpat labi tie iet uz riņķi. Savukārt, ja gadās pašaut par strīpu ar liesmiņu, gaļiņai nāks talkā uzkoda mērce, kas labi iet kopā arī ar pusnakts uzkodām. Ievārījums? Nu, tas iet kopā gan ar vēlām brokastīm, gan lielo karoti, gan kāro zobu. Mums ir viss, kas vajadzīgs, kad esam kopā. Spilva labi iet kopā. Is that I don't belong to you, and you don't belong to me. Hey, freedom, freedom, you gotta give what you take. Freedom, freedom. Freedom doesn't wait. Libre. The original Eau de Parfum and the new parfum Yves Saint Laurent. Magic all Ļaujieties svētku burvībai, izvēlieties kādu no huhu emociju pūcēm un otru pūci saņemsiet dāvanā. Lai pasūtīt, uzmaniet tūlīt, var iepazīstiet un pasūtiet internetā www.dormeo.lv.
vēju nevar saredzēt, tikai sajust. Taču Baltijas vējš ir citāds. Tu vari saredzēt to katru dienu, kad mosties, kad ieslēdz gaismu, kad gatavo rīta kafiju. Un it sevišķi, kad virzies uz zaļāku nākotni. Enefit – enerģija, ko ik sekundi ražo Baltijas vējš. Vai tu meklē efektīvu risinājumu pret pigmentācijas blankumiem? Jaunais Nivēluminos Antispot 10 gadus ilgi pētījumi, viens patentēts risinājums, kas efektīvi iedarbojas uz ādu un par līdz 50% samazina pigmentāciju 8 nedēļu laikā. Izmēģini pret pigmentācijas sarumu numur 1 Eiropā Nivēluminos Antispot. Žurnāls 100 labi padomi par veselību. Ārstu ieteikumi, ar ko vērts dalīties. Abonē žurnālu 100 labi padomi par veselību, ietaupi un saņem veselas 3 dāvanas. Sienas kalendāru, Nacionālā teātra apmeklējumu un aptiekas dāvanu kuponu 5 eiro vērtībā. Žurnāls 100 labi padomi par veselību. Kristena Bella un Daks Šepards, sieva un vīrs, rītvakār, 6:10, joki spēlē ģimeņu duelis TV3. Ģimene Krāslavas novadā sēro par saviem suņiem. Dzīvniekus netālu no mājas uz koplietošanas ceļa nošāvis kāds bīstams indivīds. Tiek apdraudēta arī cilvēku drošībām dzīvību, es uzskatu. Ja tādas patvaļīgas šaudīšanas notiek uz ceļiem, tad vispār par ko varam runāt, jā? Kad bija notikušā apstākļa un kā policijai sokas suņu slepkavas meklējumos? Skatieties redījumā, bez tabū mēs jums parādīsim. Cārnikavā zem vilciena paskrien sieviete un saņem nāvējošu triecienu, bet pie Rīgas Hess brīnamainu izglābšanos piedzīvo šoferis, kura spēkretus saplacināja fūre. Tur apakšā ir vieglā automašīna Škoda Roadster. Vīrietis no tās izlīde, sveiks un vesels, turklāt pats aizgāja līdz ātrajai palīdzībai. Par šiem un citiem negadījumiem stāstīsim šovakar Dekpunktā. Mājsaimniecībām nākamgad nepieaugs maksājums par apkurē izmantojamo gāzi. Prokuratūra ceļ apsūdzību bunkus slepkavības lietā iesaistītajiem. Latvijā un pārējās Baltijas valstīs pārtraukta telekompānijas Dožģ apraide. Un TV3 ziņās šovakar arī reportāža no fronta zonas Ukrainā. Kolēģi jau vārdu un Sergejs Medvedevs pašlaik atrodas Donbasā. Arī citi jaunumi TV3 ziņās. Tiekamies 8:00. Tūlīt gandrīz ideālās vakariņās aicina Evija Vēbere. Vēlāk TV3 ziņu dienas svēstīs par svarīgākajiem jaunumiem, bet tad skaties, kā par savu laimi cīnās nemīlētie. Paliec kopā ar mums! Piedāvā Rimi katra diena arvien labāka. Džiugas – laiks nogaršot, laiks novērtēt. Spilva – labi iet kopā! Un Dr. Edgar – kvalitāte ir labākā recepte.